Ir sācies konkurss Talsu Brunci ijaustie, un šogad pirmie dižojas Valgales pagasta iedzīvotāji, bet pēc tam mēs dosimies uz Talsu pilsētu, kur satiksimies ar radošiem ļaudīm un viesosimies sakoptākajās sētās. Dienu sākam Valgales pagastā ar skaistiem ceļvārdiem. Vērtība ir cilvēks, kurš ar savu darbu spēj radīt skaistumu vienkāršībā. Un šie vārdi noteikti raksturo konkursa pirmos dalībniekus – privātmājas Kalēji Kuplo saimi. Kalējos dzīvo trīs paaudzes un sētā ik uz soļa var novērtēt saimnieku darbu, jo šajā teritorijā kādreiz atradās darbnīcas. Ģimenes mājā ir vairāk nekā 100 gadu sena vēsture. Mēs jaunie ieguldījuši ļoti daudz darbu, jo šeit tik tiešām bija viss, te bija lūžņu kaudzes un lielas kastes, kur mēs zelžas. Nu, viss bija ar zelžiem stāvēja traktori, sākums bija diezgan tāds, nu, nevisai tīkams, bet, nu, tagad patīkam. 28 gadu laikā, nu, bišķiņ iet uz augšu. Vecāki visu laiku grib atjaunot to māju pārsvarā, un es domāju, ka tas arī tas lielākais, ko viņi vēlās tagad izdarīt. Valdgales pagastā nenoliedzami mīt darbīgi ļaudis. Tas labi redzams Valdemārpils Ārlavas baptistu draudzē. Šeit vadoņu ģimene ar lielu entuziasmu un sirds siltumu radījuši skaistu satikšanās vietu. Trešdienas baptistu draudzē esot visaktīvākās, kad bērni var rotaļāties un viņi vecāki sarunāties par dzīvi, sniedzot viens otram mūsdienās tik ļoti nepieciešamo atbalstu. Apustuļu darbos ir teikts, ka mums ir jānāk kopā, mums ir jāiesaistās vienam otru problēmās, ja, un tas ir jādara aktīvi. Mēs nākam tikties viens ar otru. Problēmas mēs nesam Dievu priekšā. Mums ir dievkalpojumi bijuši, kad viņi sastāvējuši bezmaz tikai no aizlūkšanām vienam par otru, ja, vai uzklausot problēmas. Pēdējais pieturas punkts Valdgales pagastā – mājas bandinieki, kur saimnieko Zviedriņu ģimene. Konkursa nominācijai gada jaunums viņi pieteikuši savu jaunāko veikumu – gulēšanu uz bitēm. Lielā bišu stropā ir divas gultas. Tajās apguļoties, ik vienam ir iespēja uzņemt bišu pozitīvo enerģiju un sajust vibrāciju, kas palīdz atbrīvoties no ikdienas stresa, un gulēšana uz bitēm spēj ārstēt arī dažādas kaites. Dienas otrajā pusē esam Talsu pilsētā, kur nominācijai ģimenēm un bērniem draudzīgākais pagalms pieteikts 1905. Gada ielas nams numur 1. Iedzīvotāji ir realizējuši vairākus projektus pagalma teritorijas labiekārtošanai. Pagalmā atrodas bērnu laukums ar mīksto segumu, Talsos otrs tāds nav. Kafijas namiņā iepauzēs saimnieko vienmēr smaidīgā Kristīna Kromene. Viņa jau sen sapņojusi par vietu, kur cilvēkiem satikties un baudīt kafiju. Šeit laipni aicināti arī četrkājainie draugi, jo arī Kristīnas suns Grieta ikdienas sagaida un pavada namiņa viesus. Tas, ka Talsos dzīvo radoši cilvēki, jau sen visiem zināms. Tāda ir arī Linda Raituma. Viņa ikdienas uzbur svētkus citiem, veidojot interjeru, dekorējot svētkus un pasākumus, fotografējot pašas radītos fotostūrīšos. Tādi atrodas arī Lindas sētā un mainās līdz ar gada laikiem. Mans radošums droši vien nāk no dabas, no visvienkāršākajām lietām, kuras mēs varam pacelt, aptaustīt, pat tās mežā, pļavā, ziedos. Katrs zieds, kas atplauks, no tā veidojas stāsts, katru gada laiku pārmaiņu veido savu stāstu, un tā tas izpaužās tālāk klātos galdos, skaistos fotostūros, svētkos. Biedrības Talsu pakalnu sporta klubs dalībnieki ne tikai piedalās dažādās sacensībās un gūst izcilus panākumus, bet sakārto un papildina sporta infrastruktūru, kas pieejama ikvienam. Kopš komandas startē mums ir diezgan labi gājis. Trīs gadus esam top 3 komanda skriešanas seriālā Stinbuks, tāpat arī slēpošanas sacensībās, kas ir Latvijā tradicionāli slēpojums apkārt Alaukstam. Trīs gadus esam pirmajā vietā bijuši un individuāli arī ļoti labi startē klubam tas mērķis, lai cilvēki varētu aktīvi sportot. Un tas mums rada tādu kā gandarījumu, jo ne tikai mēs
Tās pašās trasēs apkārt, kur skrienam, ir prieks redzēt, ka arī citi cilvēki skrien un darbojas, tāpat arī šeit uz trenažieriem, ka ir ļoti labs apmeklējums. Pirmo konkursa dienu noslēdzam Kārļa Mīlenbaha ielā 32. Nams pieteikts nominācijai sakoptākā dzīvojamā māja, un kā saka tās iedzīvotāji, viņiem tur esot pašiem sava republika. Baiba Denberga, Terēze Matusone, Talsu televīzija.